Re, viss ēters ir te! Meklē Messiānu, Messiānu! Kamerkora Avesol jaunākās koncertu programmas Magnifica centrā jautājums. Kā karš ietekmē mūziku un kā mūzika ietekmē karu? Koncertā izskanēs latviešu kormūzika, pasaules klasiķu kompozīcijas, kā arī līdz šim Latvijā neatskaņot ukraiņu baroku mūziku, ko no Ukrainas uz Rīgu atvedis diriģenta Andra Veismaņa students Sergijs Zadorožnijs. Tie ir trīs 18. Gadsimta sākuma anonīmu autoru darbi. Viņš piedāvā ļoti interesantu mūziku, ko ļoti maz zinu, varētu pat teikt, tikai ļoti lokāli Ļvovas apgabalā viņa ir rakstīta. Un tas ir laiks, kad Ļvova vēl bija Austro-Ungārijas impērijas sastāvā, bet ļoti laba saiciņa bija ar Itāliju. Un mēs domājam, ka tā ir ļoti jauka dāvana gan tiem ukraiņu bēgļiem, kas ir Latvijā, gan arī Sergijam. Mēs strādājam pie izrunas, pie stila, labojām notis, jo tās notis ir radušās apvienojot vairākas partijas, kas ir vairākās bibliotekās atrastas, un tad beigās ir izveidosies partitūra. Koncertā skanēs arī franču komponista Olivier Messiāna otrā pasaules kara laikā kara gūstekņu nometnē tapušais opus Jēzus mūžības slavinājums. Bet kā pretstats drūmajām noskaņām, būs dzirdami arī gaišāku toņu skaņdarbi no itāļu komponista Giovanni Perluigi da Palestrīnas un angļu komponista Edvarda Elgāra. Savukārt mūsdienu mūziku koncertā pārstāvēs Jēkaba Jančevska un Arvo Pērta kompozīcijas. Mums patika ielikt arī šīs te mūzikas un garīgo varu pār laicīgajiem nelaimēm, kas ir karš, bēdas, bats un izmisums. Un tas bija tas programmas stūrakmens, uz kā balstījās arī pārējā mūzika. Koncertprogrammas Magnificat mēģinājumā klāt bija arī Līga Gaigala un Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.